Tālāk vakar, Pugačs čanāla skatītāji, ir 9. oktobris 2022. Gads un nu vairs palikusas 6 dienas līdz pirmajām saimas vēlēšanām. Un šodien ierakstā tiks veiktas beidzamās priekšvēlēšanu debates reāli. Šovakar šeit debatēs ir aicināti partiju līderi, sekojoši līderis no partijas Disrespekts Arčijs. Labvakar, Arčī! Labvakar, veiksmi debatēs! Jau! Un līderis no partijas Reālā apvienība Daubeks. Labvakar, Daubek! Labvakar, labvakar! Un kā arī viņi ir bijuši aktīvākie iekš Bugačs Channel un Gaming Family Discord grupas Reā. Tā, šī vakara noslēdzošajās debatēs pārnāsim par nozaru tematiku, kas ietveris Bugačs Channel un Bugačs Gaming Family Discord grupu Reā. Let's go! Pirmā tēma būs attīstība, tad būs budžeta politika, demokrātija. Atgādinu, ka Bugačs Channel un Bugačs Gaming Family Discord grupā darbojas tikai un vienīgi pārstāvnieciskā demokrātija reāli. Tas nozīmē, ka skatītāji balso par noteiktiem cilvēkiem un partijām šajā gadījumā tikai par partijām, lai tās viņus pārstāvētu un pieņemtu Bugačs Channel un Discord grupas nozīmīgus lēmumus reāli. Let's go! Un ceturtā tematika būs Bugačs Discord grupas pārvaldība reāli. Let's go! Katram kandidātam ir dota viena minūte, lai izteiktu savu pozīciju, redzējumu, pēc tam partiju mērķu iztirzājums reāli. Let's go! Nu ko? Tā. Let's go reāli. Tā. Pirmais temats reāli. Let's go! Sākam. Pirmais temats – Bugačs Channel attīstība. Bet ne tikai fokusējoties uz nākotni, bet arī uz pagātni reāli, jo nākotni nosaka pagātnes izvērtējums reāli. Let's go! Ķeramies pie lietas reāli, salīdzinot Bugačs Channel ar kaimiņiem. Bugačs Channel, kā arī Discord grupa, atpaliek vairākos aspektos no kaimiņiem. Nespējot izkļūt no pēdējās vietas vairākos rādītājos, piemēram, kā YouTube, skatījumu ziņā, abonētāju, skatītāju labklājībā, skatītāju pavadītā ilgumā iekš Bugačs Channel, skatītāju investīcijā iekš Bugačs Channel, pozitīvismā un tā tālāk reāli. Let's go! Lai uzlabotu šīs lietas, pirmais, kas nebija labi, otrais, ko neatkārtot? Un kas bijuši iemesli Bugačs Channel un Bugačs Gaming Family lēnākai attīstībai vai atpalīdzībai? Let's go! Sāksim ar Daubeku reāli. Let's go, Daubek! Kas tev ir sakāms par to? Tātad labdien visiem! Tātad mana atbilde uz šo jautājumu būs īsti un sakojoši. Es varbūt nevarēšu nosaukt tik daudz iemeslus, kāpēc nav tā un kāpēc nav šitā. Noteikti viens no iemesliem ir bijuši strīdi, kuri ir notikuši ļoti nesen Bugačs Gaming Family. Gan Discord serverī, gan YouTube čatā starp vairākiem memberiem. Un es īsti vairs nezinu, ka pateikt, kāpēc nav un kāpēc nav tā. Bet es varu pateikt, ka uz ko mums vajag ir tātad ļoti saprotošu attieksmi par pašu Bugatu, aktīvus skatītājs, kā arī to, lai Bugats streamo pats vismaz reizi vienā vai divās dienās. Un kaut kā tā pārsvarā jau, protams, ir ties skatītāja aktivitāte un viņu attieksme. Paldies! Super, paldies! Un tas pats jautājums. Paldies, un tas pats jautājums Arčiem. Paldies par vārdu. Es piekrītu Daubekam. Strīdi ļoti daudz ietekmē Bugačs Channel darbību, kas notika. Mēs nevēlamies, lai tas notiktu vēlreiz. Bet nu, par to, kas kavēja attīstību, es domāju, ka iemesls ir tāds, ka skatītāji baidās izteikt savas radošās idejas tagadējai valdošajai varai, kas šobrīd uz doto brīdi ir Bugačs. Bugačs arī, teiksim godīgi, sanāk bija paslinkojis, varbūt neuzstrīmojis tik bieži un neuzs video tik bieži, bet tāpēc arī notiek vēlēšanas. Es atvainojos, varbūt mēs lai ievēlētā vara varētu palīdzēt Bugačam
pilnveidot channelu, Discordu un tā tālāk. Un mūsu partija arī apņēmusies popularizēt Bugatu draugu lokā. Nu, jā, protams, arī piesaistīt pēc iespējas vairāk sieviešu kārtas pārstāvis arī. Paldies par uzmanību. Jā, es gribēju iebilst, ka runa āči iet par jūsu partijas. Par jūsu partiju, jā. Mēģināsim nerunāt par Bugatu. Ok? Mēģināsim jā, fokusēties, ko tieši mēs varam darīt. Ok, tā. Labi, skaidrs. Otrais jautājums, reāli. Milzīgas abonētāju un skatījumu izmaiņas. Kādiem demogrāfijas mērķiem jābūt, lai Bugats Channel un Discord grupa konkurētu ar citiem YouTube kanāliem un Discord grupām? Atbalsts un lai vairotu jaunos Discord grupas biedrus un YouTube kanāla abonētājus. Tātad, nu, jautājums ir mērķis, lai Bugats Channel konkurētu ar citiem YouTube kanāliem. Kā jūs to izdarīsit reāli? Es gau pirmais āčīs. Baudies par vārdu. Tātad veids, kā nest klāt skatītājs, protams, ir popularizēt kanālu, jo nu, no zila gaisa viņi neuzinās par tavu kanālu, tātad mūsu partija apņemās popularizēt Bugatu, cik daudz vien ir iespējams. Nu, piemēram, skolās, citu influencer streamos un citos socitīkulas, piemēram, mēs varētu uzlabot Bugata TikTokā kontu, jo mēs zinām, ka no TikTok var ienākt ļoti daudz jaunu sekotāju, arī YouTube kanālam. Galvenais ir mācēt uztaisīt riktīgi episkus video un ielikt to šiek TikTok, YouTube un Facebook un visās vietnēs, kur Bugats ir. Nu, galvenā doma ir popularizēt Bugats, cik vien ir iespējams, un tādā veidā mēs arī konkurēsim ar citiem Bugata kaimiņiem. Paldies! Super, paldies! Un nākošais jautājums Dabakam. Paldies par vārdu! Tātad, lai dabūtu jaunus skatītājus, ir, protams, arī jādara tas, kas pašiem skatītājiem interesē. Tad, kā jau es minēju, jāstrīmo, ir būtu vēlams, protams, reizi divās dienās, tas ir kā minimums, un arī varbūt izvēlēties daudz pusīgāku kontentu, piemēram, tur nevis katru dienu tur vienu spēli vienkārši maug, bet daudzpusīgāku kontentu, kur, piemēram, vienam skatītājiem interesē tas, otram tas, un tad viņi nāk, sanāk, un tā arī rodas tie skatītāji, kad viņiem interesē tas kontents, ko rāda. Un arī, protams, kā es teicu, skatītāju aktivitātei ir arī jābūt augstā līmenī, lai cilvēki uzzinātu vairāk par tevi un tā tālāk. Kā arī var, protams, veidot reklāmas, klipus gan TikTokā, gan, nezinu, citos sociālajos tīklos parādīt, kas tu esi un ko tu dari. Paldies! Liels paldies! Dosimies uz nākušo jautājumu. Tā, nākušais jautājums – budžeta politika. Visu izdarīt nevar. Ir jābūt prioritātēm, ir jābūt skaidrībai un ir jāsaprot, Bugatam par visu ir jāmaksā. Jūsu, tieši jūsu partiju pienesums budžetam, jūsu darbības, kas palīdzēs uzlabot ieņēmumus, samazināt izdevumus, gribu dzirdēt jūsu, tieši jūsu plānus un redzējumu šajā ziņā. Let's go! Sākam ar Arčiju. Paldies par vārdu. Mūsu partijas pienesums būs tāds, ka Bugats Discords un Bugats YouTubes būs ļoti aktīvs. Mēs uzturēsim aktivitāti ar visādiem eventiem,
skatītāju iesaistīšanos iekšbuga channel. Protams, mēs arī domājam par atalgojumu, bet tieši specifiski mūsu partijai nevajag daudz. Mēs daram daudz un kvalitatīvi un par mazām naudām. Ja? Tas varētu būt veids, kā samazināt izdevumus. Tātad mūsu partija lēt strādā, bet dara daudz. Un kā palielināt ieņēmumus ir jāstrādā, jāizstrādā balvu sistēma, piemēram, skatītājs nomet naudu vai nopērk membership un viņam vajadzētu uztaisīt kādas prioritātes. Protams, neaizmirsīsim par OG skatītājiem, bet tie, kas iegūda naudu bugata attīstībā, tiem vajadzētu iegūt kādas prioritātes, piemēram, vietu giveaway'ā vai... Skaidrs, skaidrs, jā, minūte ir pagājusi un tas pats jautājums Daubekam. Let's go! Tā paldies par vārdu. Ko mums partija darīs labā budžetam? Tātad noteikti mēs vissvarīgākais, protams, radīsim idejas, dosim idejas budžetam, lai viņš, viņam būtu būtu domas, ko darīt un kā popularizēt savu kanālu, kā radīt labu budžetu, kā arī, protams, kā es teicu, ir jādod skatītājiem pretī kaut kas, lai viņi gribētu donētot mēs naudu. Piemēram, ja tu, piemēram, donētot tur kaut ko, vai arī nopērts kaut vai membership, ja sponsorizēšanu tavam kanālam, tad protams, jādod kādas prioritātes, tur, piemēram, jā, kā Ačīs nepabeidza vieta giveaway'ā, piemēram, kā arī, nu, vieta giveaway'ā un kaut kas vēl būs jāpiedomā, bet laiks ir beidzies, paldies. Lielas paldies, dodamies uz nākušo jautājumu. Nākušais jautājums, Bugatš channel un Discord grupas pārvaldība. Kas jāmaina, lai uzlabotu kvalitāti un efektivitāti? Kaut ko vajag samazināt vai tieši otrādi palielināt vai, piemēram botu skaitu, piemēram adminu skaitu vai arī palīgu? Vai arī ir jūsu versija, ko vajadzētu mainīt pārvaldībā? Iekš Bugat channel un Discord grupas reāli. Šis jautājums sāksim ar Daubeku. Paldies par vārdu. Tātad mani uzskati ir, ka ir, nevar uzreiz tā pateikt, vai adminu skaits ir jāpalielina, jāsamazina, ir jāskatās, jāvēro adminu darbības, jāstās, kā viņi moderē serveri, kā viņi kanālus novēro, kā viņi savalda čatu un tā tālāk. Tādējādi arī jābeidz adminu atlase, palīgu atlase, un vēl es ieteiktu tieši pa Discord serveri, ka kanālu skaits ir nedaudz jāsamazina, jo, manuprāt, ir nedaudz par daudz, ir dažreiz pat kļūst grūti orientēties, ja kaut ko grib atrast, un daži kanāli ir vienkārši tukši, un tur, nu, es teiktu, pilnīgi nevajadzīgi. Bet jā, tātad gan Bugatam, gan arī jaunievēlētajiem Bugata premjeram un DC premjeram būs arī jāveic atlase adminiem un palīgiem. Paldies. Paldies. Jautājums Ārčiem. Jā, paldies par vārdu. Pilnīgi piekrīt Daubekam, ka piemkārt par adminu vērošanu. Man arī bija versija, ka mēs varētu adminiem iedot, piemēram, pārbaudes laiku. Es atvainojos, Arča kungs, reāli, jā, laiks netiks skaitīts. Lūdzu, uzskaitiet tieši, ko jūs partija darīs. Jūs partijas nevar piekrist vien otrai partijai. Es ticu, ka jūs dažādas partijas un tieši jūsu, ko tieši jūs partija, tieši jūs, nevis kaimiņu partija var arī darīt, reāli, tieši jūs. Labi, sapratu. Turpinam. Mēs arī, nu, mēs veiksim adminu pārbaudi, piemēram, dosim pārbaudes laiku adminiem. Ja admins attaisno savas cerības, neredz iemeslu, lai viņu neatstātu, bet ja admins ir pievīlis dotās cerības, tad gan ir jāatvedās no šādiem adminiem.
Es uzskatu, ka arī kvalitāte, nekas nav jāmaina, man liekas, kvalitāte ir pietiekama laba. Un jā, tas arī viss, es domāju, ka nav, redzēsim ar laiku. Paldies. Liels paldies, Rāl, dodamies pie nākušā jautājuma, Rāl. Tā piektais pirmspēdējais jautājums, pirms mērķu iztirzājuma, Rāl, partiju mērķu iztirzājuma, Rāl. Let's go! Pēdējais jautājums – uzticība. Kā jūs vairosiet tieši jūsu partijas vēlētāju uzticību, Rāl? Lai pēc pāris mēnešiem abonētāji, skatītāji, jūsu vēlētāji nepieprasītu prezidentam referendumu par pirmās saimas atlaišanu vai solītais tiks pildīts regulāri katru dienu, katru nedēļu, katru mēnesi, Rāl. Tā, šis jautājums sāksim ar Arčiju. Paldies, tā kā ar vienu minūtu mēģināšu ātri un kodolīgi. Lai iegūtu uzticību un lai nebūtu nekāda saimas atlaišana, protams, ir jāmēģina izpildīt visi mērķi, ko mēs esam solījuši, bez nekādām piekāšanām, jāizpildi viņu kvalitatīvi un jaunskolas skatītāju idejas. Jo tas ir tas, ko mūsu partija ir solījusi, un mēs negribam pievilt mūsu vēlētājus. Mēs gribam būt uzticami un pildīt savus solījumus, tas ir pats galvenais, jā. Tad kodolīgi pildam solījumus, un tā arī nekas slikts nenotiks. Paldies. Paldies, un tas pats jautājums arī Daubekam. Paldies par vārdu. Tātad, ko mūsu partija varētu darīt? Protams, kā mēs iegūsim uzticību no skatītājiem, tātad mums jau ir priekšrocība, piemēram, vairāk nekā no citām partijām, kad mēs esam varbūt vairāk, mūsu partija vairāk zināmas starp citiem skatītājiem, jo mēs būgatu skatāmies kopā ņemot ilgāku laiku nekā pārējās partijas, un kā arī mēs esam aktīvi bijuši visu šo laiku, tātad iespējams jau no tā tikai ir iegūt uzticību skatītājiem, kā mēs vēl varam iegūt uzticību būtu... Jā, es atvainojos. Es atvainojos, jā, viss kārtībā, Daubeka kungs. Jā, tātad būtu... Viss kārtībā, jā. Protams, darīt savus mērķus, kuri ir ieplānoti, un jā, tā arī turpinā. Paldies. Liels paldies, un viens bonus jautājums, super ātri. 30 sekundes, kāpēc tieši jūsu partija ir labākā? Kāpēc tieši par jūsu partiju ir jābalso? Aiziet, Arči, jūs kā 30 sekundes, let's go! Jā, mūsu partija ir zināma, memberi ir zināma, mēs esam uzticami. Esmu jau bijis Bugat premjera amatā. Jūs zināt, ka uz mūsu partiju var paļauties. Mēs pildīsim savus solījumus. Esmu arī postojis video iekš Bugas channel. Visi ir zināmi un uzticami. Jā, paldies! Paldies, un tiek dodas 30 sekundes Daubekam tieši pateikt, kādai tieši viņa partija ir labākā. Paldies par vārdu. Tātad, runa jau bija par uzticību, tātad skatītāji zina, kas mēs esam, no kuries mēs esam nākuši, cik ilgi mēs skatāmies Bugatu, kā arī es teiktu, mēs darīsim savus mērķus ļoti pārliecināti, mēs zinām, ko mēs gribam darīt, mums ir plāns pilnīgi katram mērķim, lai viņi labi izdotos un lai Bugata channels augtu vēl lielāks. Paldies. Super liels paldies. Nu ko, varam doties pie partiju mērķu iztirzājuma. Let's go, Rāl. Nu ko? Tā, partiju mērķi, Rāl. Partijas, Rāl. Let's go. Jā, viss strādā, man dzird. Jā. Tā, let's go. Nu ko, tā pirmā partija būs... Reālā apvienība, Rāl. Let's go, Reālā apvienībā, kā arī šodien mēs runājam ar Reālās apvienības partijas līderi Daubeku, Rāl. Nu ko, tā par... Sveiki. Sveiki, labvakar. Tā, partijas mērķi, Rāl. Reālās apvienības mērķi pastiprināt attiecības ar ārvalstīm, Rāl. Nu, šajā gadījumā ar serveriem, Rāl.
Kā jūs to izdrīkst? Jā, tātad mums ir plāns jau šim mērķim. Tātad paņemsim kā piemēram Bugatta Channel attiecības ar Elizabeti, Ozolu un Uldonu. Ja? Tātad starp šiem kanāliem attiecības ir izveidojušās ļoti labas. Un kā? Tātad ir bijuši skatītāji, kuri ir skatījušies gan Uldonu, gan Elizabeti. Un viņi ir sākuši arī skatīties Bugatu, viņiem kāds ir ieteicis Bugatu. Un attiecīgi arī viņi ir izstāstījuši, viņi ir bijuši aktīvi abos kanālos, viņi ir izstāstījuši gan Elizabetei, gan Uldonam, ka ir tāds foršs streameris ar nosaukumu Bugats, ka tāds eksistē un ka viņu būtu vairs paskatīties. Un tā arī viņi šāda dienāk streamos diezgan regulāri, tur paspēlē arī customos un tā tālāk. Tāpēc mums ir plāns, tā kā, ka ir skatītājiem būt aktīviem arī citos kanālos un iegūt, tā kā var teikt, uzticību un tad arī kaut ko nedaudz izstāstīt par Bugatti kanālu un varbūt tā arī tās attiecības var uzlaboties. Skaidrs, ļoti labi. Nākuši sargāt Bugatta iesākumus, aizsargāt pagātni. Kā jūs to domājat un kā jūs to izdrīst? Nu, tagad pēdējā laikā pie Bugatta nāk arī jauni daudz skatītāji, jauni abonenti. Un viņi varbūt nezina, kas ir Bugats, cik ilgi viņš jau nodarbojas ar streamošanu YouTube, kas viņam ir bijis vēsturē, kādi viņam ir skatītāji bijuši un tā tālāk, ko viņš ir spēlējis un tā tālāk. Tā. Vajag... Tāpēc ir šie OG skatītāji, kuri varbūt jaunajiem skatītājiem varbūt izstāstīt var kaut ko vairāk par Bugatta vēsturi. Kā arī varbūt, nezinu, kaut kur kaut vai Discord serverī, var uztaisīt speciālu kanālu, kur var kaut ko aprakstīt par Bugatta vēsturi. Kaut ko īstumā, ko viņš spēlēs, cik ilgi viņš streamo. Un tā tālāk. Es domāju, tas būtu ļoti interesanti jauniem skatītājiem izlasīt. Varbūt tas viņiem vēl radītu vēl lielāku interesi. Tātad skatīties Bugatta streamus, Bugatta video. Un jā, tātad es uzskatu, ka vēsture ir ļoti svarīga katram kanālam. Skaidrs, paldies, paldies. Logā par 5 gadiem. Jā. Jā, mūsu laiks ir limitēts. Lūdzu, mēģinam kodolīgi un nedaudz īsāk. Bet, nu, paldies, jā. Skaidrs, un uzlabot serveri visos aspektos, tā kā jūs to izdarīsit? Nu, kā jau es minēju, tātad samazināt kanālu skaiti, jo manā uzskatā ir ļoti daudz nevajadzīgi kanālu, kur ir pilnībā tukši, kur neviens nav īsti rakstījis. Kā arī, protams, novērot adminu darbības, kā viņi moderē serveri kanālus, kā viņi novalda memberus serverī. Un tā arī atlasīt labākos. Un es uzskatu, ka ir vēl vairāk veidi, bet tos var apspriest pēc debatēm. Paldies. Liels paldies Daubaka kungam. Paldies par mērķi iztirzājumu. Nu ko, aicinam Ārčiju. Aicinam Disrespekts partijas līderi Ārčiju. Sveicināti. Paldies. Labvakar, Ārčiju. Labvakar. Ārčijs, disrespekt partijas līderis, jā, un disrespekt partijas mērķi legalizēt lamuvārdus iekš Bugatts Channel. Vai tiešām tā ir laba doma? Kā jau teicu, mūsu partija zina, ko dara, un zina, kas ir vajadzīgs. Mēs gribam šo panākt, jo mēs zinām, ka cilvēki sarnaudā, viņi lieto lamuvārdus, un tas ir neizbēgami. Uzskatu, ka nav jēga viņus ierobežot, un jāļauj cilvēkiem izteikt savus domas, kā viņi to ir raduši. Jo katram cilvēkam ir sava... mēs katrs runājam savā veidā, un izsakam viedokli savādāk. Jā. Tāpēc, es domāju, nav jāierobežot cilvēki. Vai šādā veidā neradīsies konflikti? Nē, mēs... neatbalstam to, ka lamuvārdi tiek lietoti uzbraucienos ar cilvēkiem ar mēru sarunu valodām. Mēs tā to esam domājuši. Skaidrs, paldies. Paldies par atbildi.
Nākošais partijas disrespekta mērķis - ievies stream kalendāru, kurā varēsiet redzēt gaidāmos streamus. Jā, šo mēs gribam ieviest, lai skatītāji var saskaņot savu grafiku ar Bugata grafiku, jo mēs zinām, katram ir savas nodarbes – skola, pulciņi un tā tālāk. Tas ir domāts, lai cilvēki arī ir sagatavoti strīmiem, un varbūt pat daži varētu izbrīvēt laiku, lai paskatījos Bugatu. Un tas būtu, man liekas, ļoti forši, ka tu varētu paskatīties. Kad Bugats strīmos, vai es tajā laikā tiek, varbūt jau pabrīdināt, ka nebūšu, un tā tālāk, jā. Liels paldies, un... Vairāk aktivitātes ar skatītājiem. Uzklausīt skatītāju viedokli par aktivitāšu idejām. Kā jūs to izdarīsat? Jā, tātad... Mēs gribam, lai skatītāji iesaistās streamu aktivitātēs, par piemēram, ņemt Fall Guys customus un arī daudz citas aktivitātes. Mēs gribam palielināt šo, biežāk šo izdarīt, un par idejām. Mēs gribam uzklausīt idejas, jo katram skatītājam ir savs viedoklis par to, ko viņš grib darīt. Jā. Liels paldies, paldies par atbildi. Un palīdzēt content kreatoriem, kuri skatās Bugata streamus un video. Mēs gribam palīdzēt tādā ziņā, ka mūsai tie ir daudzi, kas skatās Bugata kanālu un paši tais video. Ja. Viņi iegūda šeit laiku, skatās, un es domāju, mēs varētu dot arī kaut ko pretī, lai viņi savam... Es atvainojos, Arča kungs, ar jums skārtībā. Es atvainojos, skatītāji notikusi tehniska kļūme, Arčīs ir ārpus zonas, izskatās signāls ar Arči ir pazudis. Mēs vēl joprojām mēģinām atrast signālu ar Arčiju. Un izskatās, tavs būs neveiksmīgi. Jā, streama ģenerāla menedžera saka, ka ar Arčiju signāls vēl joprojām tiek meklēts. Pagaidām nekādas atbildes nav. Skaidrs, tad nu turpināsim, jo mūsu limits tiešraide, mūsu ieraksts ir ar laika ierobežojumu, tas nozīmē laiks nauda. Labi, tad dosimies, tad praktiski mēs esam beiguši, jā, tad praktiski mēs esam beiguši, tad tā, divas partijas bija ļoti, ļoti aktīvas, reprezentēja sevi. Reālā apvienība ar un šodien bija reālās apvienības partijas līderis Daubeks un partija disrespekts un šodien runājām ar partijas disrespekt līderi Arčiju. Diemžēl tehnisku savienojumu dēļ Arčija kontakts ar Arči tika zaudēts. Iespējams, pie vainas ir kāda no nomaldījušām Putina vērstām raķetēm. Kāds satelīts tika iznīcināts. Bet cerēsim, viss būs kārtībā. Jā, tad liels paldies visiem. Tad nu vēlēšanas. Pirmās Saeimas vēlēšanas. Par Bugats channel, par Bugats Discord grupas nākotni būs piekdien.
Varēs balsot visu piekdienu. Atdodat savu balsu prātīgi. Tiks izveidota balsošanas sistēma, kurā jūs varēsat nobalsot iekš Bugats Gaming Family Discord grupas. Jā. Malači atdodat savu balsi prātīgi. Paldies, ar jums kopā bija Bombors. Tad nu, tiksimies vēlāk. Paldies partijām Disrespekts un Reāla apvienība. Bija pieteiktas vēl divas partijas, lai jautri visiem, kuru pārstāvēja līderis nezināmais 06, bet diemžēl viņš neieradās, viņš neizrādīja vēlmi ierasties un reprezentēt savu partiju. Tas nozīmē, ka partija, lai jautri visiem, tiks sodīta. Un tika pieteikta arī partija Masturbija, kuras nosaukumu Bugats aicināja nomainīt, bet partijas Masturbija līderis Reinis Tonijs, diemžēl to neņēma vērā, arī par to, arī par neierašanos, arī par to šī partija tiks pie soda. Jā, paldies Reālajai apvienībai un Disrespekts, paldies Daubekam, paldies Arčijam. Tad tiekamies piekdien, atdodat savu balsi. Bugats Discord grupas link, protams, var atrast zem katrā videoklipa, gan YouTube, gan Facebookā. Malači, tiekamies vēlāk, paldies par uzmanību. Atā. Ar mums kopā bija Bugats, tiksimies nākošais.